Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā praviešu Jesajas grāmatā 35. nodaļā no 4. līdz 7. pantā. Sakiet izbiedētajām sirdīm, esiet stipras un nebaidieties. Redziet jūsu Dievus, atriet viņš nāk, apmācas Dievus, viņš nāk jūs glābt. Tad aplējam atvērsies acis un atvērsies kurlā ausis, izlaista plējas kā priedis un gabarēs mēmiem mēmiem. Tad tūkstasī ūdeņi uzbandos un kailaknēs traukas, smilkāja jūs par dīķiem, izdebušā zemē izvietīs ūdens. Tie ir svēto rakstu. Pirms mēs iedzināmies praviešu sacītāju, sēdēties Dievs. Pirms mēs iedzināmies praviešu sacītājā, pamanīsim vienu svarīgu detaļu. Šī vēsts, kur nu pacitējām, ir adresēta cilvēkiem, kuru sirdis ir izbiedēta. Pravieša kaitais tātad ir domāts cilvēkiem viņu dzīves visdziļākajā krīzes punktā, kur te jau vai vienīgās atlikušās izjūtas ir nezinu, vairs un izmisku. Un redziet, tas nozīmē, ka tikai tad, ja šādu pieredzi mums kaut nedaudz ir pazīstā, tikai tad šie pravietojumi vārdi spēs uzrunāt pie mūsu. Tikai tad, kad mums atklāsies tāda būtiska patiesība, kuru līdzdalība arī ir praviešu nodoms. Pati dzīve rāda, ka ar dažādiem cilvēkiem ir jārunā dažādi. Mēs to zinām. Kādiem būtu nepieciešams iedrošinājums, kādiem varbūt ir vajadzīgs brīdinājums. Citiem iespējams varbūt pat jāpiedāvā un jārunā maksimālu varu, lai viņi ieklausītos un aizrunā. No tā, par kādu mērķi runāsim, ko tieši gribēsim panākt. No tā būs atkarīgs ar mūsu komunikācijas skills. Kādus vārdus izmantosim, kādus tēlus, kādās informācijās runāsim. Šeit, kā jau sacīts, pravietis runā uz izmisušiem cilvēkiem. Starp citu, uz tādiem cilvēkiem, kuru zemē valda postas un kuri ir bijuši spiesti atstāt savus mājas. Viņš runā uz šiem cilvēkiem ar vēlu viņus iedrošināt, iedvesmot un atbrīvot. Ja ne ārēji, tad vismaz iekšā, emocionāli, garīgi. Bet kas tad ir tā patiesība, tā būtiskā patiesība, kura ir jāsadzird un jāatceras cilvēkiem, kas nonākuši dzīves grūtībās un izmisumā? Jo tur nonākam šādi tad arī mēs paši. Šī patiesība ir ļoti vienkārša. Dievs ir lielāks par visām mūsu nelaimēm un vērtām. Un tādēļ arī mēs drīkstam un varam būt stipri un nebaidīties. Ne tādēļ, ka paši esam visu tā gudri un viltīgi izdomājuši, izskēmojuši, kārtīvo reizi izlīduši savu radāt sats, sveiku un veselu. Nē. Mēs drīkstam un varam būt stipri un nebaidīties tādēļ, ka neraugoties uz visu šī brīža totālo sadalību mūsu dzīvē un mūsu nespēju tajā neko mainīt, mēs zinām, ka visas esības un arī mūsu dzīves pamats ir Dievs.
un viņa labais nodoms pie šīs pasaules. Tā ir tā patiesība. Tā ir tā patiesība. Bet savādā kārtā nebūtu nevis cilvēku spēja šādu atzīt viņu. Vienai lielai daļai nav īpaši grūtību apzināties, ka Dievs patiešām varētu būt lielāks par visām mūsu bēdām un daļām. Viņa ir gatavs sacīt, protams, ka viņa neskat ne plūdi, ne sausums, ne slimības, ne katastrofas. Viņš stāv pārāk visu. Vēl vajag, dažkārt vai liekas, ka tieši viņš jau to visu mums ir arī uzsūtīt. Citiem vārdiem sakot, pat ja Dievs ir visas esības pamats un tiešām stāv pārāk visām bērnām un nelēmēm, kāds mums no kā labums? Kādēļ lai manas dzīves grūtībās tas būtu kāds mierinājums? Un lūk, daudz cilvēku problēma. Viņi nespēja noticēt, ka notiekošās šausmas šajā pasaulē un viņa dzīvē dažkārt nebūtu neatspoguļo Dievu gribu. Ka patiesībā Dieva nodomi pie cilvēka dzīves ir labvēlīgi, un ka tie lielākoties esam mēs paši, kas lielā mērā gardēja dzīvi sev. Taču tā ir garīga patiesība, kuru Bībeles pravieši atgādina atkal un atkal un atkal. Kad mūsu dzīves pamata grūtu jūtu, mums jāatceras, ka visas esības dziļākais pamats ir Dievs, un viņa labais nodoms pie šīs pasaules. Un mēs drīkstam uz to paļauties, lai kādu izmisumam ietu cauri, lai cik lielā mērā viss notiekošais būtu vai nebūtu mūsu pašu vainība. Jo Dievam neinteresē vainība. Viņam interesē atjaunot cilvēku dzīvi. Viņam interesē veicināt cilvēku dzīves izaugsmu uz plaukumu. Dievs ir stiprs. Un tāds drīkst un var būt arī es. Jo Dievam pie manas dzīves ir labs nodoms. Lai ko es domāju, lai ko es darīju, viņš mani neatstāja un nemanā. Visticamāk, es pats dažkārt mēģinu dzīvot tā, it kā viņu nebūtu, it kā viņš mani ko nenozīmē. Taču viņš no savas puses vienmēr ir labvēlīgi klāts. Allaž arī visā savā neapmēramajā varējā. Pravietu šeit nevēlas neko citu, kā tikai iedrošanā izmisušos un pagrušos. Sakiet izmierētajām sirdīm, esiet stipras un nebaidīgas, redzījums Dievs, atriebu viņš nāk, atmaksas Dievs, viņš nāk jūs glābt. Jā, dažkārt, lai saturinātu un iedvesmotu, ir jālieto diezgan dramatiski tēlu un diezgan skaidrs informācijas. Kas būtu tā, kā pravietis teikt, jūs esat tik daudz cietuši, jums ir tik daudz darīts pāri, Dievs ir gatavs stāties jums līdzās, lai tam pielikt punktu. Pāri darījumi tiks novērts, taisnīgi tiks atjaunot. Dievs nāk jums pāri, bet vai jūs esat tam gatavs? Vai jūs ir pārkārtīgi? Tās intonācijas ir tik uzvilktas, tik tādas skaļas, ka mēs varētu iedomāties vienu karavālu vai vienu komandīju, kurš kaujas laukā mēģina iedvesmot savus karavīnus, kur visapkārt sprāks plāviņu un ir milzīgs troksnes. Un tur nevarēs tādā klusu mīlīgi atrunāt. Tur būs jāpiet skaļi un ar iedvesmi. Un mūsu dzīvē dažkārt ir kā karalīgi. Troksnes un kauses ir tik liels, ka mēs esam spējīgi sadzirdēt tikai skaļus un deklaratīvi paziņot.
patiešām domāju, ka šeit praviešu vēstījums ir vairāk tāds pastāvās, nevis dogmatisks. Un ka Dieva kā atriebēja, kā atmaksātāja iesākšana, ir drīzāk tāds sakāpināts tēls, ar mērķi patiešām iekustināt, sakurināt tos izmisumā, iespējams pat varbūt bezcerībā un depresijā, iegūstos cilvēkus. Par to, ka tas ir tāds sakāpināts tēls, par ko man liek domāt tālākais apraksts, kurā pravietis ļoti konkrēti uzskaita, kādus tad atmaksas pasākums Dievs ir cerējis. Redziet, kad mēs runājam par atriebību, mūsu izpratni atriebību parasti nozīmē vai iznīcināt pārdarītāju, vai vispār sāpināt viņu tik pietiekā, ka tas sniedz gandarību mums pašu. Bet šeit, kad runiet par Dievu atriebību nākums, viss izskatās pilnīgi citādi. Kad Dievs nāks, ieklausīties, tad aktajam atvērsies acis un atvērsies kurvā ausis. Tizlais atlēks kā vriedis un gavilais mēmajiem mēģiem. Tad tūkstnesīt ūdeņi uzbaltos un kaļotais kaudas. Smiltāji jūs par dīķiem izdegušā zemē izvietīs ūdens. Ļoti dīvainā piebīte. Ne tāda, kāda mēs varētu domāties. Ne tāda, kāda mēs dažkārt gribētu iznēmēt. Es domāju, daudz biežāk mēs esam gatavi uz situāciju, kurā paši pat paliekam bez šo. Kā tikai otram nekas nepiek. Kā tikai otram ir piepīgumi sāpīgi. Kaut vai pēc mums tūkstis, vienalga. Bet Dievi atpiepīgi, nu jo vispār šādi jēdzīgi varam uz viņu attiecināt. Atpiepīgi nozīmē atjaunot, dziedināt, dot spēku un iespēju. Tam duši ir cietis. Atriebību un atmaksu nevis caur iznīcināšanu, bet kaut kā jaunā bijušanā. Uzlūkšanā. Mēs varam iedomāties, ja mēs šādi sāk atriebies. Šāds piebrājums vēl visam cītas konsekvences. Dievs kā glābējs, upuri nevis dod iespēju un iedrošina viņu tagad sāpināt un nodomināt pārdarīt. Tādējā pirmkārši aizsākot jaunu upuri un vajagot citu. Tikai šoreiz mainījot citamās. Bet Dievs kā pārdarīs, palīdz upuri iegūt pašcieni, pašacieni, jaunu dzīvi. Nostāties uz kājām un tādējādi aicina viņu vispār iziet ārā no šī neveselīgo vardarbību attiecību visu. Un savādā kārā tieši tur jau arī ir tā atmaksa un atvieglība. Un ļaundarbs to piedzīvos tādējādi, ka viņš būs piepieši palicis bez upuri. Viņš atrapsies viens pats. Pāri darītājs atrapsies viens. Nav vairs ko mācīt. Nav kam darīt pāri. Ļaundarim nebūs pret ko vērst savu nākumu. Un viņam arī būs jāiemācās tikt ar to galā. Galā to ļaunumu, kas posās viņā, kas prasās izlausties uz ārā un īstenībā. Vai arī šis ļaunums vienā brīdī vērsīsies pret viņu pašu, saēdies viņu pašu. Bet tā jau būs ļaunuma.
Ja vien mēs prastu, ja vien mēs ļautos šādai dievam, vadībai un izpratnē, par to, ko nozīmē apmaksas, varētu izglābt tik daudz cilvēku, pārtraukt daudz darbības cilvēku, kas dažkārt atsevišķu cilvēku vai pat dzīvi un varbūt pat kādreiz nāciju un valstu starpā ir pastādījušas paudzes. Reālajā dzīvē, protams, ir mazliet savādāk. Ļoti bieži spēkus atgūtais upuris tā vietā, lai pamestu šo neveselīgu attiecību visu. Tā vietā ir mēnes attiekties savam pārdarītājam. Atriepties šī vārda klases kaistotē. Tādējādi ir turpinājums darbināt sāk vārdarības mašanā. Un tad, diemžēl, tā ir paša kultūra vistiešākā atbildība, ka konkrētās ciešanas ir nevis apstājušās un beigušās līdz ar viņu pie viņu, bet jauna konflikta veidā ar vienu vēl turpinu pastāvēt. Vai arī reālajā dzīvē dažkārt notiek, ka pat jau uzkurs ar Dievu palīdzību tiešām ir atbrūst pašapziņu cieņu, ir spējis atbrūties, atjaunoties, nostājies uz savām kājām, pamet savu pārdarību. Reālajā dzīvē diemžēl ļaundaris dažkārt atrod citu uzskatu, kurus mocīt un sākt. Un šajā gadījumā tā gan būs jau pāri darīt atbildību par ļaunu izplatīšanu. Bet lai vai tā, pravietis jums rāda vienu kvalitatīvi atšķirīgu veidu, kā tik galā pārdarījumiem un ciešanām, kuras mums ir sagādājuši līdz cilvēku. Atvērt Dievs nākus un mūsu apjaunus. Dziedinās, dos spēku, dos iespēju dzīvot tālu. Un tajā brīdī, kad tas notiks, viss būs atkarīgs no mums. Kā mēs šo Dievu apjaunu un žēlstību izmantosim? Un tā tiešām ir žēlsirdība. Ja aplais sāk redzēt, un kur lai es dzirdētu? Un, protams, nav runa tikai par fizisko stāvu, drīzāk darīt. Prasme sākt saskatīt to, kas līdz šim bijis apslēgts. Un neizprotams, tu to sāc redzēt, tu to sāc saprast. Prasme sadzirdēt to, kas līdz šim līdzies nesvarīgs, nevajadzīgs par to. Tu beidzot sāc dzirdēt. Tās ir kvalitātes, kas neapšaubām paplašina, uztver un bagātina cilvēku dzīves vietas. Tā ir žēlistība. Ja cilvēks, kurš līdz šim ir bijis paralizēts, ka viņš iegūst jaunu spēku un motivāciju, iet un darboties. Bet cilvēks, kurš nav varējis par, kurš varbūt ir baidījies runāt un izteikt savas domas, vai pat nemaz nav apzinājies to, ko jūt, ka viņš beidzot spēja godīt un paties paust savas emocijas un savas uzskatus. Tā ir dzīve, kura kuriems izkalpušas tūkstošainas zemes pārvēršas par augulību zaļojošu dārzu. Kad Dievs dara savu pestīšanas darbu, mēs lēnām un pamazām pārvēršamies. No cilvēkiem, kur klātbūtne dedzina un novājina citus, mēs pārdomām par tādiem cilvēkiem, kur klātbūtne citi atspirks un apjaunās. Un tā nav neģīt. Tas nav nekas pārdarisks. To dara iespējami
Un es domāju, šis ir ļoti vienkārši. Izmīstu šim cilvēkiem. Nebaidieties, esiet stipri. Mīlestība nav nekur pazudus. Mīlestība turpina saustrāvot visu esiet. Iespējams šobrīd tu to nered, nedzird, nejūt, nespēj to izskatīt. Taču kā mīlība, viss mainīs. Jautājums, vai tu vispār vēlties to piedzīvot? Vai tu vispār gribi no šī upura status tikt ārā? Vai tu esi tam gatavs? Lai kas tavā dzīvē notiek, neaizdara mīlestību vai savu sirdi. Dod tei